Re! Viss ēters ir te! Pirmo reizi Latvijas mākslas vēsturē izveidota digitāla mākslas darbu platforma Mākslas kolekcija 2020, kas atspoguļo Latvijas Nacionālā mākslas muzeja jaunieguvumus un krājumu, kas papildināts pateicoties 2020. Gadā piešķirtajam finansējumam COVID-19 seku mazināšanai. Tas noticis vēl nebijuša apjoma. Par aptuveni 500 000 eiro iepirktas 107 autoru, vairāk nekā 300 mākslas darbu. Šis mākslas darbu iepirkums vainagojās ar vairāk kā 300 darbiem, kas deva milzīgu, es gribētu teikt, ieguldījumu mūsu kolekcijas veidošanā, Latvijas Nacionālā mākslas muzeja krājuma veidošanā, un bija nenovērtējams atbalsts arī tomēr māksliniekiem. Ir ļoti no svara, ja mēs tiešām varam iegādāties jau pārredzamu viņu darbu rezultātu, ko mēs varam izvērtēt, izskatīt un no tā atlasīt. Un ekspertu grupa strādāja, ekspertu komisija, kas arī veica šo atlasu. Skatītājiem tas nozīmē, ka Mākslas muzejs ir viena daļa no savas kolekcijas padarījis absolūtu publisku digitālajā vidē. Šis te jaunais rīks būs atrodams interneta vietnē www.mākslaskolekcija.lv. Attiecīgi ikvienam, kam vien tas interesē, sākot no muzeja virtuāliem apmeklētājiem un turpinot ar studentiem, kuratoriem, pētniekiem un varbūt pašiem arī māksliniekiem, šī te muzeja kolekcija ir tad skatāma. Glezniecība, grafika, tēlniecība, video, foto, instalācijas un starpdisciplināri projekti. Interneta vietnē interesējošos mākslas darbus ir iespēja meklēt pēc mākslas darba tapšanas gada vai pēc autora uzvārda. Tā kā iepirkuma fokus bija tieši 21. Gadsimta māksla, tad tiešām ir autori, kuri šobrīd ir jau nostabilizējuši savu vārdu, rokrakstu, viņi ir ārkārtīgi lielā radošā pacēlumā. Bet samērā tomēr arī jauni mākslinieki, un viņiem tas ir pirmais pirkums muzejā un iespējams arī ļoti veiksmīgs sākums karjerā. Slavenākie no 21. Gadsimta ir arī visi Purvīža balvas ieguvēji – Fišers, Amanda Ziemele, Epnera Ieva, Katrīna Neiburga. Faktiski tie ir tie spēcīgākie, kas šobrīd strādā. Latvijas Nacionālā mākslas muzeja interneta platformas mākslas krātuves atklāšanā viesojās Aneta Lesīte un Pēters Berkēvičs, Latvijas televīzija.